Kā jau daudz viet, šogad arī Madonas pusē ābeles lūst no ražas smaguma. Šobrīd poļvarkā ienākas lielā ābola raža un jo īpaši saimnieki lepojas ar izaudzēto punduru dārzu. Zemnieks Ivars Svārpstons ar gandarījumu atzīst, ka viņa ābeles ķīmiju nav redzējušas un augļi ir ekoloģiski tīri. Tiesa, tam ir arī savi trūkumi. Iecienītā šķirne Edīte būs jāzāģē nost mizgraužu dēļ. Latvijas šķirnes ir raksturīgs ar to, ka mēs strādājām jau pirmkārt ar mazāk pesticīdiem, un viņas ir ekoloģiski tīrākas. Kopš savulaik slavenās iedzēnu dārzniecības privatizācijas Svārpstonu ģimenē dzīvo arī selekcionārs, Zinātņu akadēmijas goda doktors un trīszvaigžņu ordeņa kavalieris Rudolfs Dumbraus. Lai arī meistara fiziskais spēks gājas mazamā, poļvarkā joprojām lietu kārtība pakārtota meistara padomam. Daļa no viņa selekcionētajām 24 ābeļu šķirnēm aug arī poļvarkā, bet vislielākais prieks par Dumbrava selekcionētajām kolonu ābeļu šķirnēm. Mums selekcionāriem jau liekas, ka mēs esam izaudzējuši tās visgaršīgākās šķirnes. Bet nu, ir garšīgas arī ārzemēs izaudzētās, ir arī garšīgas ir mūsu šķirnes, jo par garšu jau arī var būt dažādu uzskatu. Taču līdzās priekam par labo ražu līdzināk rūpes arī par tās izmantošanu. Visdrīzāk poļvarkas unikālās ābolu šķirnes baudīs meža zvēri, tāpat laikā pircēji lielveikalos sniegsies pēc importa āboliem, kaut Latvijas ābols savas vērtības ziņā pat nav salīdzināms. Latvijas ābols ir labāks par jebkuru ārzemnieku. Poļu āboli pa 29 centimiem kilogramā maksimā ir lēti, izskatīgi, bet mēs viņus, kad nopirkām, kādus sešus paraugam pagaršot, viņi nostāvēja mēnesī uz palodzes, viņi ne vīta, ne puva, ne žuva, un vat šitas suns viņus nēda. Un mūsu ābolus viņš aiziet pa dārzu palasa un viņš ēd. Un viņš labprāt ēd ābolus. Lai izvērītos no ražas pārpilnības, speciālisti iesaka veikt augļu koku normēšanu, izplūcot liekos ābolus un vērst uzmanību uz pareiza vainaga veidošanu. Pareizs vainags, tā raža arī būs attiecīgi mazāka, un tie āboli būs arī lielāki. Otra regulēšanas iespēja ir normēšana. Tas ir plūkt liekos ābolus, ja ir rozetē ir kādi 3-4 āboli, atstāt tikai vienu. Taču raža neaizietu bojā, ja būtu attīstīta augļu uzpirkšanas un pārstrādes nozare, tad ieguvēji būtu arī vidējie un mazie Latvijas ābeļu dārzi. Ražas man prieka nav nekādā, jo viņas tie āboli, viņi faktiski nebūs nevienam vajadzīgi, tātad man viņu, lai nepūtu zemē un nepiesārņotu vidi, man viņu vienkārši būs jāved kaut kur jākompostē, kādās kaudzēs jāber. Zvēriem tur vedu uz mežu, jo nav Latvijā īstenībā tādas institūcijas, kas nodarbotos ar sagādi, kā kādreiz bija, tiksim, patērētie biedrība, viņi uzpirka ābolus, uzpirka ogas, visu ko. Šeit tāda vispār nav. Mans pienākums būtu ražot, un kāda cita būtu pienākums atbraukt, nopirkt no manis, labi, kaut vai salīdzinoši lēti, bet vismaz paņemt, lai man nav jāgudro, kā es aizvedīšu, kur es aizvedīšu un kam es aizvedīšu. Poļvarkā raizējas, ka netiks izmantotas arī tik veselīgās smilcērkšķogas, kuru raža šogad ir lielākā kopš augļu dārza pastāvēšanas laikiem. Saimnieki lēš, ka ienākušās vismaz 2 tonnas ogu, kas tā vien gaida savus cienītājus.